Re, viss ēters ir te! Ukrainai jāsniedz visa tā nepieciešamā palīdzība, lai uzvarētu karā, ko izvērsusi Krievija. Šodien tiekoties Rīgā, paziņoja Baltijas valstu un Polijas ārlietu ministri. Viņi arī parakstīja deklarāciju par padziļinātāku un koordinētāku sadarbību starp Latviju, Lietuvu, Igauniju un Poliju. Vairāk Ina Samoliņš. Augsta līmeņa tikšanās šodien Rīgā. Latvijas ārlietu ministrs Edgars Senkevičs tikās ar Lietuvas kolēģi Gabrieļu Landsbergi, Polijas ārlietu ministru Zbigņevu Rau un Igaunijas Urmasu Reinsalu. Četru valstu ministri apsprieda vairākus jautājumus, bet galvenokārt drošību, sankcijas pret Krieviju un atbalstu Ukrainai. Rēķinot proporcionāli iekšzemes koproduktam, Baltijas valsts un Polija ir globālās līderes palīdzības sniegšanā Ukrainai. Mēs uzskatām, ka Ukrainai šobrīd ir jādod viss, kas ir nepieciešams, lai tās varētu ne tikai aizsargāt, bet arī atbrīvot teritorijas un beigu beigās arī uzvarēt. Krievijas kara pret Ukrainu iznākums mūsu valstīm nav politiskas dabas jautājums. Mums tas ir eksistenciāls jautājums. Tikšanās laikā ministri parakstīja deklarāciju par padziļinātu sadarbību starp četrām valstīm, tostarp jautājumos kā robežas ar Krieviju un Baltkrieviju sargāšanu. Balstoties šajā pastiprinātas sadarbības vidē, ko mēs radām, dzimst jauna drošības vides arhitektūra Eiropas kontinentam. Jo, ja ne šeit, tad kur gan citur tiks formalizēta Eiropas drošības nākotne? Ja ne Baltijas valstīs, austrumflangā, Ukrainā? Pēc tam, kad Ukraina uzvarēs karā, mums būs jāizlemj, kā mēs palīdzēsim Ukrainai aizsargāt sevi, nodrošināt, lai tas, kas notika pērn 24. Februārī, vairs neatkārtotos. Polijas ārlietu ministrs atminējās 2008. Gadu, kad Krievija sāka karu pret Gruziju un pēdējās atbalstam vizītē Tbilisī ieradās Ukrainas, Baltijas valstu un Polijas līderi. Polijas ārlietu ministrs atcerējās tā brīža Polijas prezidenta Lecha Kačīnska vārdus. Viņš teica, šodien Gruzija, rīt Ukraina, parīt Baltijas valstis un vēlāk iespējams arī mana valsts Polija. Ja mēs atsaucamies uz viņa redzējumu par Krievijas imperiālismu ceļa karti, tad mums ir jāsaprot, ka tagad esam ceļa vidū. Tādēļ, uzsvēra ministri, valstīm ir jārīkojas izlēmīgi, gan stiprinot savu drošību, gan palīdzot Ukrainai, cik vien iespējams. Ginca Moliņš, Ingus Graudiņš, Ivo Orže, Pickis, Latvijas televīzija.